Labvakar, cienījamie Sims Gramjāknīsta skatītāji! Brīvdienās jau tika sola daudz sniega, tāpēc man jūs noteikti jāinformē par to, ko jūs šajās dienās varat iesākt. Man palīdzēs vietējais aknīs iedzīvotājs Aleksandrs. Labdien! Mani sauc Saša. Es paradīšu, ka peldēt sniega. Čau! Tie atkal Saša. Mēs ceļam, no pīkam var celt sniegu. Pīkas, vienkārši sālikti kopā. Tā, o. Tas ir kāpurs. Kāpurs ir veiksmes, laimes un daudz naudas simbols. Priecīgus svētkus. Tie atkal es trīs gadi biju agrīnai stādā. Es iemācījos, kā ar vienu pīku cilvēku var vienkārši nogast. Paskatieties! Redzat, tā viss notiek! Aleksandr! Kas ir? Kas ir? Te policija meklē! Ko viņi gribē? Par radaru! Kādu radaru? Es nezinu, kādu radaru redzu!